Saime vakar apstiprinājusi aktualizēto valsts aizsardzības koncepciju. Tā ietver divus galvenos valsts aizsardzības stratēģiskos darbības virzienus – aizsardzības un atturēšanas spēju stiprināšanu un arī noturības, rīcības spējas un gribas aizstāvēt valsti stiprināšanu. Par valsts aizsardzības prioritātēm, tam atvēloto naudu un arī armijas iesaisti aktuālajos drošības izaicinājumos, palīdzot robežsardzēju uz Baltkrievijas robežu, šorīt intervija ar aizsardzības ministru Andri Sprūdu. Labrīt! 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 Par vienkāršiem vārdiem runājot par to, ko nozīmē Latvijai un tās iedzīvotājiem šīs aizsardzības koncepcijas pieņemšana. Vai tur kāda jauna virziena, teoretiskas vadlīnijas vai vienkārši vienu vietu ir viss tas, ko mēs jau darām faktiski valsts aizsardzības? Tas tiešām ir svarīgs dokuments, tas tiek apstiprināts vienreiz katrā sasaukumā un arī šoreiz bija plānots, ka vai kopumā šis pēc Nacionālā drošības likuma tiek noteikts, kad ir otrajā gadā, bet ņemot vērā visu Ukrainas situāciju, pātrināt, operatīvi tika apstiprināts jau pirmajā gadā sasaukuma darbības pirmajā gadā. Un, respektīvi, protams, ka šeit ir šie lielie akcenti par to, kur Latvijas aizsardzība konceptuāli virzās. Pēc tam tiek izstrādāti jau atbilstoši arī plāni, rīcības plāni, konkrētām, teiksim, šiem plašākam ietveram. Bet tie plašāki lielāki ietveri, es domāju, ka ļoti svarīgi iezīmē to, ko jūs minējāt, gan spēju stiprināšana, visaptvaroša valsts aizsardzība, kas sevi ietver arī tieši tā, atturēšana un aizsardzība, bet vienlaikus arī sabiedrības iesaist noturības spēju stiprināšana, tā kā šie divi lielie pilāri, kas šajā konceptā ir iekšā, tie arī tiek akcentēti arī ar jauniem elementiem. Piemēram, tas, kas jau ir pieminēts iepriekš, kad ir plānots arī palielināt bruņoto spēku personāla sastāvu, ka mēs runājam miera laikā pa 31 tūkstot, mēs runājam kara apstākļos, ka mēs esam spējīgi samobilizēt 61 tūkstot. Tā kā, protams, ka šie ir arī nozīmīgi skaitļi, bet tur ir vesela virkne arī citu akcentu. Viens būtisks akcents šajā brīdī, protams, ir nākamā gada budžets un ja par aizsardzībai plānoto finansējumu runājam, kā jūs teiktu, cik lielā mērā tas spēs apmierināt tās būtiskākās nozares vajadzības? Jā, budžets ir noteikti vienmēr svarīgs jautājums, un tā noteikti svarīgā lieta ir tā, ka kopumā valdība, gan iepriekšējā valdība, man jāsaka, šeit ir pēctecība, gan šī valdība arī vienojusies par to, ka iekšējā un ārējā drošība tā tiešām ir prioritāte. Tā ir viena no lielajām prioritātēm, jo mūsu valsts drošība, aizsardzība absolūti ir tas, kas ir primāri, lai mēs tālāk jau attīstītos un veidot savu sabiedrību. Un, protams, ka šajā visā situācijā arī budžets un finanses ir svarīga lieta. Aizsardzības jomā finansējumi arī nosaka valsts aizsardzības finansēšanas likums, kurā ļoti konkrēti noteikts katru gadu, kāda ir šī te virzība, 2,4% nākamajā gadā, 3% 2027. Gadā, bet jāatcerās, ka šeit vēl papildus nāk arī 1 miljards 5 gados pretgaisa aizsardzībai. Tā kā vēl papildus ir investīcijas, kas nozīmē to, ka faktiski šis finansiālais izlietojums vai, teiksim, tas, kas ir piešķirts, ir arī lielāks. Bet mēs esam virs šiem attiecīgiem procentiem. Ja mēs rēķinām, ka mēs pieskaitām kaut kādu papildus tieši šo speciālo budžeta līniju, kas ir domāta tieši priekš pretgaisa aizsardzības, tad var teikt, ka mēs esam papildus šiem 2,4%, ko nosaka valsts aizsardzības finansēšanas likums, ka tam vēl papildus nāk šīs papildus arī finansējums konkrēti tieši mūsu spēju, svarīgo kritisko spēju stiprināšanai. Bet jā, bet šīs te nepieciešamības ir ļoti daudz. Ja mēs tiešām vēlamies attīstīt moderns bruņotos spēks un noturīgu sabiedrību, tad šeit ir gan spējas, gan valsts aizsardzības dienesta ieviešana, vai ieviešana ir ievies, bet, protams, ka vienlaikus arī jāpaplašina arī valsts aizsardzības mācības ieviešana, Cēlīs poligona izveida, infrastruktūras izveida rezervas karavīriem, tā kā skaidrs, ka šo te vajadzību ir arī pietiekoši. Tiešām ļoti arī finanši ietilpīgas vajadzības, teicam tā. Precīzi, tieši tā, finanši ietilpīgas vajadzības. Par šo pretgaisa aizsardzību nedaudz arī vēl papildinot IRIS-T vai Livonijas vairogs, kāds ir izskanējis Latvijas un Igaunijas šis kopīgi plānotais iepirkums. Cik tālu tas pašlaik ir, cik laika var lēst aizņems iegādes, piegādes procedūras, ir jau runa par konkrētiem piegādātājiem, konkrētām izmaksām? Es varbūt sākšu ar mazliet plašāku atkāpi, respektīvi to, ka, protams, ka pretgaisa aizsardzība tiek uzskatīta kā viena no kritiskajām spējām, kas ir ļoti svarīga, to pierāda Ukraina. Gan bruņoto spēku spēju, teiksim tā efektīvai darbībai, gan vienlaikus ar civilu iedzīvotāju un civilās infrastruktūras aizstāvībai. Mums ir šī konceptuālā pieeja, kad jāveido slāņu veida pretgaisa aizsardzība. Mums ir tuvās darbības pretgaisa aizsardzības sistēma, ļoti moderna Zviedra RBS sistēma, bet vienlaikus, protams, ka šobrīd mēs speram šo nākošo soli, kad ir jāveido arī vidējās darbības pretgaisa aizsardzības sistēma, un tieši tā šeit ir virzība uz to, ka mēs esam gatavi iegādāties IRIS-T vācu ražotu pretgaisa aizsardzības sistēmu, kas darbojas tuvējā rādiusā, vidējā rādiusā.
Un, respektīvi, šeit ir parakstīta ietvaru vienošanās kopā ar igauņiem un ar vāciešiem. Šobrīd ir pēc visiem testiem un sarunu procesa jāvirzās uz to, ka tiek parakstīts jau gala vienošanās, gala līgums par šīm te piegādēm. Pirmās piegādes varētu būt 2025. Gadā, bet nesteiksimies vēl pa priekšu par šiem gadiem. Vēl šis līgums ir jāparakstā, ka vēl pēdējie sarunu procesi notiek. Par piegādātā izvēli un par šie procesi? Vai... Kopumā par piegādātā izvēli jau mums konceptuāli vienošanās ir. Tā ir Vācijas kompānija Deal Defense, bet vēl par tiem konkrētiem nosacījumiem, kādos, teiksim tā, termiņos, kas konkrēti, tad teikšu, šeit vēl tomēr šīs sarunas arī, kā saka, tiek noslēgtas. Protams, tāda ikdienas aktualitāte jau vairāk mēnešu garumā ir situācija uz Latvijas-Baltkrievijas robežas, gan par izžoga izbūvi, gan moderno novēršanas iekārtu nepieciešamību tur daudz runāts. Bet kā jūs teiktu, kāda ir tā armijas gatavība, nu tādai krasai un vēl intensīvākai rīcībai gadījumā, ja tāda nepieciešamība rastos? Viens no maniem pirmajiem darbiem bija arī austrumu robežas apmeklēšana. Un pilnīgi skaidrs, ka austrumu robežas tiešām šobrīd ir. Hibrīda kara apstākļos faktiski zem milzīgs spiediens. Un tā ir ne tikai mūsu austrumu robeža, bet jāatcerās, ka tā ir ar Eiropas Savienības NATO ārējā robeža. Un, protams, ka šeit šis spiediens turpināsies un te tikai var teikt atzinīgas vārdas gan mūsu robežsargiem, gan policistiem, gan profesionāliem karavīriem, gan zemesargiem, kas ir iesaistīti robežas aizstāvībā. Tieši tā, NBS, bruņotie spēki aktīvi ir iesaistījušies, palīdzot robežsargiem. Ja nepieciešamība būtu, tad šī palīdzība tikt arī pastiprināta. Tas tiek arī darīts ne tikai teiksim, sistēmiski, bet arī konkrēti parādot, ja tā var teikt, savu karogu uz robežas. Namēja mācības bija arī austrumu pierobežā, tieši Latgalē ļoti aktīvs parādot to, ka, teiksim tā, šeit mēs esam un esam gatavi aizstāvēt katru centimetru un vienlaiks arī pieslēgties palīdzēt mūsu robežsargiem. Tā kā šeit šī gatavība absolūti ir, plus vēl arī tehniski materiālie resursi nacionālajiem bruņotiem spēkiem ir pietiekoši liela. Ja būs šāda nepieciešamība, tad ir gatavība arī palīdzēt robežu sakārtošanā tīri tehniski materiāli. Un jāatcerās, ka mums vienlaiks, tā kā, protams, ka bruņotie spēki vispirms arī domā par aizsardzību, par šo katru centimetru, kas jāizstāv, skaidrs, ka mums ir jādomā arī par militārās pretmobilitātes pasākumiem, tie ir tādā aizsardzības jomā. Tātad šeit ir gan palīdzība robežsargiem, lai novērst nelegālo migrāciju, gan vienlaiks jau domājam, kā mēs aizstāvam un stiprinām savu robežu, lai tiešām katrs centimetrs būtu pilnvērtīgi aizstāvēts. Mm. Un attiecībā uz to namēs jūs pieminējāt uz dronu, divos vārdos ir kaut kāda izmeklēšanas jau... Progress, ko var stāstīt vai nekas? Dienesta izmeklēšana turpinās, respektīvi tas ir tas, ko šobrīd varu komentēt. Skaidrs, ka dažkārt tehnisks ķibels arī notiek, no tā mēs neviens neesam pilnībā pasargāti, bet es domāju, ka šeit nevajadzētu situāciju arī dramatizēt. Es domāju, ka noskaidrosim lietas apstākļus un darīsim visu, lai šāda situācija, šāds tehnisks ķibels neatkārtotos. Jā, kā arī teiks, ja, ka tur lielā mērā tehniski iemesli varētu būt bijuši pie vainas. Paldies, ka ar iespēju būt pie mums šorīt. Paldies jums.